Latvijas ministru kabinets apstiprināja Daugavpils pilsētas domes projektu par visas daudzdzīvokļu ēkas gaismas ielā 7 atjaunošanu, kur nākotnē varēs dzīvot speciālisti un daudz bērnu ģimenes. Pirms tam darbi bija iesākti tikai vienā no mājas sekcijām, bet tagad plānots izremontēt arī pārējās divas. Kredītiem, kas tiek izsniegti no valsts kasas COVID-19 krīzes seku mazināšana, ir svarīgs nosacījums. Tos arī apgūst šī gada laikā. Ņemot vērā, ka jau iepriekš tika rīkots konkurss par mājas nākamo sekciju remontu, bet darba ilgums ir aptuveni 4 mēneši, pastāv iespējamība, ka visu māju varēs sākt apdzīvot jau šogad. Par to, ka dzīvokļi varētu tikt sākt sagaidīt savus iemītniekus jau šogad, mēs jau esam domājuši, jo vismaz pirmā sekcija noteikti, darbi tur ir uzsākti agrāk, un līdz ar to arī šogad viņa būs pabeigta, viņa būs gatava, lai varētu tur braukt iekšā jau iedzīvot. Nu, tas būs atkarīgs no darba parakā runā, strādās celtnieki, cik viņi pedantiski izpildīs savus līguma nosacījumus. Ja viss notiek tā kā noslēdz līgumā, arī pārējās sekcijas būs gatavas, lai uzņemt iedzīvotāju. Šobrīd objektā notiek remonts. Visu bojāto apkuras ūdens apgādes kanalizācijas sistēmu un citu inženieru komunikāciju elementu demontāža ir gandrīz pabeigta. Lielākajā daļā dzīvokļu ir uzstādīti jauni radiatori ar termoregulatoriem un individuāliem siltuma skaitītājiem. Tika veikta siltummezgla elementu montāža pagraba stāvā esošās siltumtrases un sadzīves kanalizācijas daļu uzstādīšana. Siltummezglas numur 1 ir pabeigts par 90%. Drīzumā uzsāks pagrabtelpu un bēniņu siltināšanu. Apkura jau darbojas, ēka tiek sagatavota. Iekšējai apdarei. Darbi norit labā tempā. Ēkas pirmā posma atjaunošanai jābūt pabeigtie šī gada jūnijā-jūlijā. Ja pārējās mājas renovācija tiks uzsākta šopavasar, galīgā darbu pieņemšana var notikt jau rudenī. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa.